Vydává Rialaka i s hip-hop rappers Esmou. Yo, yo. Nodīgs tīšu tagad tevi uzzūl, jo tevi sien pie koka, un pārš tev līko pankaļā koka un mota tavu stīvo. Tu esi ozols, tu esi Rialakais kretīns, jo tu esi sūkātājs un grīns lūpa, tā nu paskaties tu, ozols kūbais. Tu pa nevas censties, jo tev pat nav īsts klubiņš nav, nu tad skaties, kāds jā, īsti reperi. Jo, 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 esmu hip-hop repers, pats labākais, bet tu ozo Romo esi sūkātājs. Jo, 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 tieši tā, ozo ir pēdējais sūkātājs loks, kurš atsūkā ezelim peni. Jo, jo, nu neiz kur tāds hip-hop muļķis ir radies, tieši tā, es apdiešu visus ozolus. Mākie tiesas jūs ozoli, visi sūkādāji, pēdiņ, kropi, riebekļi, mēsli, grīns, lupatas, tieši tā. Jūs esat pēdējie lohi, tieši tā. Nu, lai tu uzzo, negribi sav censties man divciņā ar repu duelī, ko? Bet tu jau mani nekad nepaspēsi. Akli ir augtas un ozol, viņš drači, ozols tik drači un cik gulākās. Ozols Romai pēdējais lauks un sūkātājs, vai neļaudis? Jo, nu jau pietiks apbirst stulbu ozolu jau. Jo, ozol, tu esi pēdējais lauks, nu tu taču redz, kāds tu esi sūkātājs. Jo. Es močī, un atkal tročī, un skaties uz manu frizūru, nu skaties un močī, bet tu esi tikai sūkātājs, tev patīk tikai sūkāt, es ieņu atkal veikalu un nopērk disku, un skatos, un tas taču atkal tas pats ozols loks sūkātājs, ied no zeji balvu, tāds pēdiņš var rasties, tas taču ozols. Viņš ir sūkātājs lielākais Latvijā, tieši tā, vai neļaudis? Mans raksti pats labākais, tāpēc notirsīsim stūdu uzo referī. Zra, jo, mana seja katru dienu mainās, kad ierauktu kropli, riebeklu, nu kur tās Roma rod, riebeklus kroplus var rasties, nesaprotu. Viņš taču ir pēdējais lūzers, jo. Šī mana pilsēta Liepāja, es te močī un ročī, un varbūt pat uzmočīs, un nodirsīšu stulbāku ozolu referi. Jo, mani pats labākais klips, kāds ir kādam referim ir bijis, skatoties uz tevi ozolu, skatos, ka tu jau esi prospektūte bijis bērnībā visam. Gejiem dejoji striptīzu, jo, nu tu gan močī ozo, man pat gribas pūst uguni debesīs, jo, cik varens esmu es, bijis ties ozo Rolands Magone, man stroķis ir gatavībā tev škaidīt smadzenes hip-hop duelī, jo, skatos tavs vecais Patrīks, ir galīgi nojūties, tāpat kā tu esi ozolu, jo tu jau vēl esi nojūties, vai ne? Jo, tu esi stulbais ozols repers, viņš atkal drāž un bāž manus dzīvniekus, stulbais ozols, man vērt gribās, kad es redzu, kad viņš drāž manus lopus, bļedi, kur tāds kropus un riebekus var rasties, nu šķiet, ka dieviņš ir kļūdījies, radīdams šādu riebeku, viņš drāž un bāž un atkal manus bērnus drāž, un tas taču ir stulbs riebekus repers. Jā, šķiet, ka manai dzīvei ir pienācis gals. Man šai dzīvei vairs neveicās šajā repā. Hip-hop repā viņš drači un viss man dzīvi drači, tas stulbais repers ozols. Jo, tieši tā, man lai izpārda repod un klepod negribās.
man jo stjel. Gabir pjena si shamar e pampedeja stundinja. Hun sitter si pedeja stundinja. Jo, das si lava is. Es mir stu patka. Tieta piena si shaja repa Ir vēl vien reiz uzvarēt šajā dzīvē Jo Dievs mien piešķīris ir vēl vienu dzīvību Lai es uzvarētu stūgo reperu uzolu Jo, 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 es atkal varu močīt Skatos, kad tikko bīvie te uzolu pārvērtus pa šimpans Nu jā, nu zoldāza te īstā vieta pie šimpanzē Jā, Ozo, man patīk, ka tu esi šimpanze, visi tevi apdirši. Šķiet, ka mana vieta ir augstākajā hip-hopa rangā. Jau satelies, Ozo, tas šodien arī viss šajā hip-hop duelī.